Re, viss ēters ir te! Vizuāli iespaidīgu kustību izrādi Kubā, kur vārdu vietā trāpīgi runā ķermenis un kur dominē tikai sarkanā krāsa, radījuši divi mākslinieku pāri – horeogrāfi un dejotāji Elīna un Rudolfs Gediņi un scenogrāfi vizuālai mākslinieki Krista un Reinis Dzudzilo. Viņi uz Dēles teātra skatuves radījuši izrādi ļoti labas minūtes. Tās pamatā ir avangarda teātra režisors Asjas Lācis un filozofa un kultūra kritiķa Valtera Benjamiņa attiecības, atsaucoties uz Benjamiņa grāmatu Maskavas dienas grāmatas. Tie Valters un Asi, par kur mēs sākām runāt, tiem ir maza saistība ar reālām personām vai vēsturiskiem faktiem. Tie ir kaut kādi Valters un Asi, ko mēs uzbūrām un iebāzām tur sevi iekšā, un tas beigās tāpat kļuva šausmīgi banāli, bet par mīlestību un par... Tas nav banāli. Tas nav banāli. Mīlestība ir skaista. Jā. Lasot Valtera Benjamina Maskavas dienas grāmatu, man bija jādomā par to, ka viņš ir tik precīzi vārdos, vai es varbūt tikpat precīzi kustībā. Nu, tā ir kļūst arī par mūsu pēdējo 3 gadu dzīvi. Krievu valodā krasnī, kas apzīmē sarkano, tāpat apzīmē arī vārdu skaists, tas būtu viens. Un otrs darbs, kad rodās Valtera sarakstītās dienas grāmata, ietver šo laiku, kurā revolūcija saņem notikusi. Rodas jauna savienība, kas arī ir pilna sarkana. Tas būtu viens, bet pār visam galu galā mēs tomēr iznīcinām šo un apzīmējam ar to mīlestību, jeb vispār kaut kā rašanos, un kur pamatā ir asins un liela kaislība. Attiecībā par vizualitāti, tas, kas mums bija būtisks, bija pieskarties ne tikai šim laikam, bet arī mūsu pārliecībai vai pārliecībai par to, kā radīt mākslu vai par ko runāt mākslā, kas noteikti ir skaistais vai pieskaršanās skaistajiem. Mēs gribējām runāt par šo arī vizuālās mākslas absolūti revolucionāro laiku, kurā Maļeviča kvadrāts atvēra pilnīgi jaunu veidu, kā skatīties uz mākslu un kā pieredzēt mākslu. Mūsdienās kustību teātrs, nu tā kā Latvijā, beidzot, manuprāt, sāk ieņemt tādu nopietnāku vietu, un mēs, protams, arī esam interesēti, lai labākie šā gan vizuālās mākslas, gan kustību mākslas pārstāvis strādāt pie mums, un viņi arī strādā, viņi piedalās arī dažādos citos projektos, un arī, manuprāt, ir brīnišķīgi, ka mēs varam kopā kaut ko izdomāt tādu. Šis vienkārši ir ļoti konceptuāls mākslas darbs visās nozīmēs, un man liekas, bez maz vai nevainojums savā formā. Un te var ļoti dažādas vārdus uz to attiecināt – mūzikas teātris, dejas teātris, vizuālais teātris, visi vārdi dar. Dramatiskais teātris tas, protams, nav, bet no tieši ar to, ka tas nav dramatiskais teātris, tas ir tik īpaši. Kustība un vizuālās mākslas sarunai bez vārdiem sekoja Aneta Lesīte, Novis Burjāns, Latvijas televīzija.